Re, viss ēters ir te! Ceļa posms Krāslava pastarnīka, kas atrodas Indras pagastā, izrādās nevienam nav vajadzīgs. Pašvaldība, kas pagājušā gadā pārņēma to no valsts, atzīst, ka ceļa uzturēšanai budžetā līdzekļu nav un vairs nevēlas to paturēt savā īpašumā, bet satiksmes ministrija to vairs negrasās ņemt atpakaļ. Tikmēr zemniekiem nesakārtotā ceļa dēļ ir jācieš zaudējumi. Zalboviča ģimene Latgalē Indras pagastā nodarbojas ar graudkopību un mežkopību, apsaimniekojot aptuveni 1000 hektāru zemes. Savukārt ceļš, kas ir galvenajām graudu uzlabāšanas vietām, gandrīz gadu ir strīdu avots starp valsti un pašvaldību. Turklāt zemnieki norāda, ka ceļš tiek apsaimniekots sliktāk nekā tas bijis, kad tas piederējis valstī. Galu galā situācija ir nonākusi vispār strupceļā, jo pašvaldība doto ceļa posmu V630 ir pārņēmusi no valsts, solījusi mums projektu. Tajā brīdī palaida, ka projektiem jābūt pilnā gatavībā. Sanāk, ka pašvaldība tur pa kaut kādu mēnesi nav paspējusi viņu sataisīt. Projekta ietvaros bija paredzēts izveidot asfaltētu ceļu no Indras pagasta centra līdz zemnieku saimniecībām, ja tās apņemtos izveidot vēl 12 darba vietas. Taču Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija projektu noraidīja, jo pašvaldība līdz 1. jūlijam nebija paspējusi izveidot tehnisko projektu. Pašvaldība gan norāda, ka to izstrādāt nav paspējuši laika trūkuma dēļ. Ministrija pieprasījusi dokumentus sakārtot vien pāris nedēļu laikā. Mēs gan rakstījām ministrijai, centāmies paskaidrot to situāciju, ka mēs agrāk arī nevarējām no šo būvprojektu izstrādāt uz svešu pati īpašumu. Ja? Un tad tas būvprojekts tapa ļoti, ļoti striktos termiņos no maija līdz augusta otrai pusē. Ja bija gatavs būvprojekts, bet diemžēl konkursā finansējums bija noņemts. Kā stāsta Krāslavas novada domes vadītājs, projekts bija kā testa variants. Šādā veidā bija plānots sakārtot novadā esošus lauku ceļus, kuri svarīgi lauksaimniecības un uzņēmējdarbības sekmīgai attīstībai. Tas bija tāds sākuma moments, jo mums vēl ir gan uzņēmēji, kur noteikti ceļa posmi un gribējām skatīties pat mums nodomu, lai mums bija pēc tam tālāko skatos virzīties tālāk. Nu, diemžēl ar pirmo sanāca slikti. Šajā finansējuma kārtā ir atcelta kvota, kas pagājušā kārtā bija piešķirta arī Krāslavai, un pašvaldība uzskata, ka nevar līdzvērtīgi konkurēt ar lielajām pašvaldībām, projekta ietvaros nodrošināto darba vietu skaitu ziņā. Savukārt, budžetceļu uzturēšanai, kas konkrētajam Indras pagastam ir 160 tūkstoši eiro gadā, neatļauj uzlabot un uzturēt to no saviem līdzekļiem. Tāpēc tika pieņemts lēmums atgriezt ceļu atpakaļ valsts īpašumā. Mēs esam griežušies, ka paņemt atpakaļ, ka viņiem tomēr resursi un Covid naudas nu, ir daudz nopietnāki, būsim godīgi. Bet tur ir datums kaut kur, mēs no tā laika neesam saņēmuši nekādu atbildi. Satiksmes ministrija, atbildot uz LRT plus jautājumu, informēja, ka ceļu valsts īpašumā atpakaļ pārņemt neplāno. Plašākus komentārus gan nesniedzot. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija savukārt norāda, ka tiks vērtēta pati projekta koncepcija, un konkursā noteikti būtu jāpiedalās atkārtoti. Ņemot vērā to 4. kārtu, kur mēs organizējām Krāslavas novada pašvaldībai, noteikti ir pat aicinātu izmantot šo iespēju, ja viņi raksta, ka viņiem ir nošas projekts ļoti nozīmīgs, un viņš var dot labus radītājus, un viņiem ir tehniskais projekts, par ko viņi raksta, noteikti pieteikties. Kamēr tiek meklēts risinājums neapsaimniekotajam ceļam, tikmēr pirms nedēļas notikusi avārija, kurā cieti zemnieku kravas auto. Zemnieki šajā situācijā vaino ceļa slikto stāvokli un saka, ka zaudējumi lēšami 17 tūkstoši eiro apmērā, bet policija pirmšķietami par avārijas iemeslu uzskata nepiemērotu braukšanas ātrumu. Kāds būs risinājums šī ceļa posma sakārtošanai? Šobrīd ir neatbildams jautājums. Jevgēnijs Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.